Re, viss ēters ir te! Izslēdziet savam datoram monitoru un pamēģiniet, piemēram, pieteikt skolā bērnu, izmantojot tikai datora balss asistentu un tastatūru. Šis ir veids, kā raksturot digitālo piekļūstamību neredzīgam cilvēkam. Piekļūstamība ir salīdzinoši jauns vārds. Tā ir obligāta prasība valsts un pašvaldību iestādēm un drīz būs obligāta arī privātām internetu vietnēm. Taču obligāts nenozīmē arī faktiski piekļūstams. Kas ir piekļūstamība un kāpēc eksperts Latvijas internetu vietnē no 10 ballēm dot vien 6, plašāk pastāstīja Zanda Ozolbalode. Baltais spieķis ir neatņemams ikdienas pavadonis Vladai. Viņas acis reaģē uz gaismu, taču redz mazāk par 1%. Pielāgota vide palīdz Vladai orientēties nevien istabā, bet arī virtuālajā telpā bez citu palīdzības. Piemēram, šobrīd Vlada datorā pārbauda, vai viņa var piekļūt sabiedrisko mediju portālam LSM. Šeit ir tāds lodziņš, kas bija, ko bija var aizvērt, aiztaisīt ciet, lai tas netraucē, kas ir labi. Šeit mēs saprotam, ka šeit ir gan Latvijas radio, gan LM. Šeit ir laika ziņas. Šeit var meklēt kaut ko, piemēram, mēs sameklēsim dienas ziņas. Atgādinu, ka visu, ko Vlada dara datorā, viņa dara neredzot pilnīgi neko. Paralēli angļu valodā darbojas balss asistents, kurš Vladai apraksa to, ko redzīgi cilvēki redz ekrānā. Es klausos katru linku, katru atsauci, kā tā skan, izmantojot gan kursorus, gan tabu. Tabu, kas ir uz datora. Ja es pilnīgi neizmantoju peli, bet man tas netraucē. Šādā veidā mēs, neredzīgi cilvēki, daram praktiski viss internetā, ja tas ir piekļūstams. Lai iepirktos, Vladai ir ļoti svarīgi noklausīties preču aprakstus. Viņa labprāt internetā pērk smaržas, bet apģērba pirkšanai tomēr vairāk uzticas klātienē, kā arī izmanto valsts un pašvaldību pakalpojumus. Vlada atturas ar atzīmi novērtēt pakalpojumu piekļūstamību, piebilstot, ka daudzām iestādēm ir, kur tiekties, lai piekļūstamību uzlabotu. Tikmēr Pēters Jurčenko, digitālās piekļūstamības eksperts, norāda, ka katras iestādes vai uzņēmuma piekļūstamība jāvērtē individuāli. Bet kopumā Latvijā digitālajai piekļūstamībai viņš liktu 6/10 balu sistēmā. Noteikti varētu būt labāk, un Latvija šobrīd nevarētu būt kā paraugs piekļūstamībā kaut kur Eiropas Savienībā. Nebūtu pareizi, ka pakalpojumus var lietot tikai cilvēki ar veiklākiem pirkstiem vai asāku prātu, bet vajadzētu, ka tos pakalpojumus var lietot pilnīgi visi. Pēteris stāsta, ka piekļūstamība ietver vairāku faktoru kopumu, tajā skaitā vienkāršotu teksta izvietojumu un iespēju palielināt burtu izmēru. Piekļūstamība ir arī subtitri video, kas ļauj saturu uztvert nedzirdīgiem cilvēkiem. Turklāt šo funkciju ikdienā lieto arī dzirdīgie, ja vēlas noskatīties video klusumā. Piekļūstamības ideja, ka viņi ir būtiski dažiem, bet noderīgi visiem. Piekļūstamība ir obligāta valsts un pašvaldību iestādēm jau vairākus gadus. Par nozari atbildīgajā ministrijā pārliecinājušies, ka arī valsts un pašvaldību sektorā joprojām ir atrodamas vietnes, kas nav piekļūstamas. Vissliktākā situācija ir ar skolu mājaslapām. Ministrija norāda, ka iestādes tiek izglītotas piekļūstamības jautājumos un pamazām uzlabo savas vietnes, taču drīzumā piekļūstamības prasības būs obligātas arī privātajam sektoram. No 2025. Gada šādas pašas prasības tiks attiecināts arī uz komerces sektoru pakalpojumiem, piemēram, sabiedriskā transporta biļešu iegādi bankomātiem un tā tālāk. Tad arī šīs prasības jau būs tad plašākiem pakalpojumiem, kas sabiedrība izmanto. Prasība pēc obligātas piekļūstamības nosaka Eiropas direktīva. Ar atsevišķiem izņēmumiem sākot no 25. Gada 28. Jūnija direktīva būs jāievēro arī privātiem uzņēmumiem. Zanda Ozolbalode, Egars Kovaļevskis un Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.